Šodien ir 4. oktobris, un es sāku raidījumu Dzīve ir darbs, kas ir turpinājums. Es paceļu savas rokas un sirdi, pateicība, mīlestība. Ko es zvanīju? Es biju skolā, izdalīju vizītkartes un filmēju raidījumu, jo man ir mācekļi 2, bet, gribas paskatīties uz kādu mācekli, kas ir gājis skolā. Bet tur tā ir, kad visi mācekļi ir jau izņemti. Visi strādās jau labos robos, noteikti. Tur Baltika Dental Group, Rīgas zobu tehnika, dizaina studija, jo visas darbnīcas, tur ir laboratorijas, visas viņu laboratorijas cīnās, galvenais labu cilvēku dabūt, labu mācekli. Tā tas ir, jo es 25 gadi esmu šī biznesā. Visiem ir vajadzīgi labi darbinieki, kuri labi strādā, nāk laikā uz darbu. Visur tādi ir vajadzīgi. Taksoparkā ir vajadzīgi labi taksometra vadītāji, tirzniecībā labi tirgoņi, veikalā, es nezinu, kā viņi sauc, darbinieki ar laikam. Visur ir vajadzīgi labi strādnieki. Jo strādnieks strādā, tur tā ir. Un es filmēšu tūlīt, kas man tur vajadzīgs ir. Man pagaidām lietus nelīst, jo, kad lietus līst, tad man māceklis būs. Es jau pats esmu atlējis veiduļus. Un, es ko izdomāju? Es tiešām tā esmu izdomājis. Man ir bijuši, kad atnāk labs virpotājs, viņš veidulīti atlēja, viss čotka, viss normāli. Skolā zina, visādi gadās, es neko nenosaku, bet es pats savus mācekļus audzēšu pats. Tā kā no skolas visi ir aizņemti, ja aizņemti, tā aizņemti, tad augstākais spēks negrib, lai es no skolas ņemtu. Viņš grib noteikti, lai es ar SS vietu strādātu. Un es arī tā baigi negribu pārāk daudz. Gribu pārāk daudz, jo, kad tā saku, ka negribu pārāk daudz, tad man nepatīk, ka es tā saku, ka es skatos savu raidījumu. Un es tagad uzņemšu, ko es darīšu. Es māku pārslēgt tagad. Man ir vajadzīgi šitien zobus likt vaskā. Šitien es jau lieku diezgan ilgu laiku. Jāliek būs. Šodien ir 4. oktobris. Es tāpēc uzņemšu, lai normāli būtu. Un kas? Dabūju rekur karotis taisīt. Rekur šitādus veidulīšus atlēju. Šitos bez vakuma lēja, jo karotēm nevajag ar vakumu. Rekā tie implanti izskatās šitādi, redzi? Es paņemšu kaut kādu instrumentiņu. Rekur, šitien ir implanti. Tas ir tāda skrūvīte iekšā, šitāda rekur. Mutē ir tāda, redzi? Šitāda te. Un man ir jāuztaisa tāda karote, šitā jau lietota karote, redzi? Ar caurumiņu. Lai tas caurumiņš būtu, viņš šitā uzliek virsū, bet šitā ir no cita cilvēka karote. Lai uzliekot šito karoti virsū, tas caurumiņš būtu te. Tad tur es vēlāk citreiz parādīšu skrūves. Un tad ir visādi skrūvsgrieznīši, uzliek to karoti ar nospiedumu, un tur visādas formerīšas un vēlāk noņem nost, lai viss tas, kas būtu mutē, būtu man. Un es leju jau ģips iekšā, un vēlāk taisu pa virsu zobus. Taisu zobus šitādus te, reku, viņus pieskrūvē klāt, redzi, pieskrūvē. Visādi skrūvē, reku ar skrūvēm. Skrūvē klāt, reku implanti, apakšā ir implanti. Ko tik tur nevar uztaisīt, zini? Viss kaut ko var uztaisīt. Tās plates man derēja labi. Un, vakar gribēju pelnīt naudu.
vakardien. 3. oktobrī jau biju nobriedis, jo 2. oktobrī bija laikam laikošana. 3. oktobrī gribēju, tur ir skāvas jāloka, tur ir augšā, apakšā 2. Tur tāpēc ir IPPP, individuāla plasmasas parciāla plate. Tas ir individuāla, nepilna plasmasas plate. Jo ir totāla plate un ir parciāla plate. Totāla, tas skaidrs ir pilni visi. Tur cik ir, ciparos, ko es tur iešu, daudz un bišķi mazāk nekā daudz. Bet dzīve ir darbs, un manā darba dienā iekļāvās, man bija, kā jau rīta raidījums, tad bija darbi visādi bija. Dzīve ir darbs, visu laiku jādarbojas bija. Ar mašīnu bija jābrauc, un ar velosipēdu bija jābrauc. Jāpabraukājas bija, un netiku, taisīt zobus netiku. Tā ka to sanāks tagad citu dienu taisīt zobus, jo zobi vajadzīgi ir, 4. gatavi vajadzīgi ir. Jā, tā rēķina ir vakardiena, un 7 dienas ir vajadzīgas. Iedeva 7 dienas. Kaut kā pirmdien. Esmu lūdzu augstāko spēku pirmdien, lai viņš, Dievs, es esmu tavs, lai ar mani notiek kā tu vēlies, dod man dvēseles mieru un papelnīt naudu. Tāda dzīve ir darbs. Tā jau es gribētu, neviens tik ilgi neskatīsies, bet, piemēram, atnāk māceklis, viņš jau var nākt agrāk no rīta. Es būšu 10, 11, un tad mēs kopā. Sākumā māceklim būs jātaisa parciālas plates, jo es nodarbošos ar izņemamo zobu protēžu remonts, kā arī jaunu izgatavošanu pats. Tas ir, ko Dievs grib, lai es tā daru. Bet, lai bišķi naudu nopelnītu, mēs varēsim ņemt implantus. Implantus es dabūšu, un būs jātaisa implantiem karkasi, būs jātaisa. Ja cirkonija, tad es uz citu vietu došu, bet mums tāpat veiduli vajadzēs atliet mācēt. Es jau tur īsti zinu vēl, tagad visu funkcionēju, kā tur ir, bet pamatdarbs būs izņemamo zobu protēžu remonts, kā arī jauna izgatavošana. Un lēnā garā es skatīšos, kā tur sanāk tas, jo tas ir tas pats vienkāršākais darbs, izņemamās protēzes. Un, ja labi sanāks, veiduļi mums labi sanāk jau, tur bišķi jāiemācās ir ar vasku strādāt, tur tā nav, kad, pēkšņi no celtniecības var tur to vasku saprast, tur tā, lēnā garā, bet mums Dievs neliek nekur steigties, jo ir arī diezgan vēsi. Redzēs, kā tur būs, kā ripos tā būs, jo dzīve taču ir darbs. Plāns tāds ir tāds, jo nopelnīt neko nevar, ja neko nemāk taisīt, tad nevar nopelnīt. Tur ir jāpelna nauda. Lai naudu pelnītu, ir jāmāk pelnīt naudu. Tā tur ir. Un ja tā ļoti kvalitatīvi taisa, mani personīgi uzskatīja, kā darbs pietiek tad 62. Tāpēc dzīve ir darbs, un raidījumu es filmēju katru dienu, nav sestdienas svētdiena, bet darba diena, tā naudas pelnīšanas diena tikai pirmdien būs, jo sestdienas svētdiena Dievs nemīl, ka nabugi trako. Dzīve ir darbs, es paceļu savas rokas un sirdi. Slēptā reklāma DVD ar Laurencio.